Re, viss ēters ir te! Zanda Kalniņa Lukaševica būs Edvarda Smiltēna biedre. Tas nozīmē, ka viņa vairs nebūs ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāre. Vai tam ir varētu būt kāda saistība ar izskanējušiem pārmetumiem par viņas darba stilu īsi pirms vēlēšanām? Es domāju, ka nav. Nekādā gadījumā, es saprotu. Nē, es saku, nekādā gadījumā šaubos vienkārši. Es domāju, ka... Es, nu, okay. Labticīgi šaubos. Ne? Nē, nu, man liekas, ka šis ir noteikti ietekmīgāks un redzamāks amats nekā tas, kas viņai bija līdz šim tā, ka es domāju, ka nu, tur nav arī jāmeklē kaut kādi citi iemesli, nu, kā vien tas, ņem. Ka... Nē, nu, ja vēl kaut kāds karjeras ārlietu nu, jā, tādā laukā. Nu, es, nē, es domāju, ka tomēr otrais cilvēks parlamentā ir tomēr augstāks amats nekā otrais cilvēks, ne pat otrais, bet, nu, teiksim tāds, nu, ārlietu ministrijas viens no pārstāvjiem redzams, jā, bet, nu, tomēr tā, ka, nu, Man liekas, ka to pietiek, lai to izskaidrotu. Jā, mēs runājam par amatiem, par kuriem, protams, koalīcijas veļošanas laikā pilnīgi neviens nerunā, jo visi runā tikai par darbiem, bet savukārt medijiem ar nelielām variācijām, jo kādu laiku valdība ir sastādīta. Ir kādas ministrijas, kur izskatā, ir iezīmējušās ministrijas, par kurām ir cīņa, ka tikai viņas neņemt, bet ir tādas iezīmējušās, par kurām ir cīņa, tomēr pie viņām tikt konkurence? Jā. Jautājums, vai tu jautā starp partijām vai partiju iekšienē, jo tas ir dažādi. Arī labs jautājums. Jā. Es sākumā starp partijām. Okay. Tad nē? Nu... Jā, tas nav tā, liekas, ka tur apmēram tie ietekmes... Tās ieteikmes zonas ir tā plus mīnus, jā, vairāk vai mazāk salīdz. Nu, ņemot vērā to, ka Nacionāla apvienība principā tiek uz mēs gribam to, kas mums jau ir. Ja? Un droši vien, ka jaunā vienotība arī grib to, kas viņiem jau ir, un vēl drusiņ kaut ko klāt, bet nu, tas arī apmēram redzams, kas tas varētu būt. Nu, tur nav īsti, kur sadurties, jā, teiksim, tik ļoti. Ja? Un, jā, jā. Kā ar to veselības ministrija, tā tad galu galā būs vienotība jāuzņemās? Tas viss jociekas, jo... Lai kā arī cik daudz tur problēma būtu, nu, tomēr nav jau tik toksiski, ka lai vienkārši šitā kratītos malā, nu, viss nav viņas. Es un publiski šitā... tur. Jā, nu, nezinu, jā. Vai nu, man vienīgais tāds, nu, varbūt cilvēciski tāds subjektīvs skaidrojums ir, ka, nu, tā tomēr ir nozara ar ļoti spēcīgām interešu grupām iekšējām. Un tie vienkārši, ka, nu, tie ministri, nu, viena lieta, ka tu aizēji, Es ļoti atvainojos. Kultūras jomā, teiksim, tur pacīnīties ar tāpatās bada novādzinātajiem organismiem, kur tas tev neko daudz nemaksā. Mm-hmm. Un otrs tur saskarties ar tādiem tur, nu, vecajiem, kā sacīt, zubriem, slimnīcu direktoriem un tādiem, un kad vienkārši... Farmācijas precīzi. Es domāju, ka vienkārši nu, tā pieredze, institucionāla asmiņa, ka tur viss ir... sabijušies no tā, jo viņi saprot, ka viena lieta ir publiskais, nu, tur stāsts par atalgojumu un tāds, bet otrs ir, ka šīs lobby un interešu grupas spiediens ir tāds, ka tur ļoti diezgan viegli ir, ka tev salauž. Bet īstenībā es ar sevišķi uzmanīgi skatos uz to, kas būs izglītības ministrs, jo man liekas tiešām, ka tā ir pirmā prioritāte šai saimai, sakārtot mūsu izglītības sistēmu, tā, tiemžēl, kvalitāte aizvien krītās, Un ja kaut kas netiks darīts, tad kaut kāda tur cerība uz ekonomisku izrāvienu vai augstas pievienotās vērtības produktiem nu, mums vienkārši nespīd. Un šis ir ārkārtīgi svarīgs amats. Tā arī būs jaunās vienotības ministrija? Nu, to jau mēs redzēsim. Es neņemos spriest, bet tas galvenais ir, ka tas būtu cilvēks, kas tiešām spēja šo virzienu attīstīt. Jo, diemžēl, arī jaunai vienotībai bijuši vāji ministri šajā postenī. Un tā, ka tas, domāju, ka tur tas svarīgākais, lai būtu tas cilvēks, kas spēja panākt rezultātu. Es gribēju šo paturināt tomēr par to veselības ministru, bet tagad šķiet man kolēģi Madaru Sarana aicinājis jauno saimas priekšsēdētāju.